Uzņēmējdarbība parasti rodas tur, kur tā ir labvēlīga augsne, un, protams, uzņēmīgi cilvēki. Dažkārt veiksmīgi biznesu var uzsākt, palīdzot savu darbu darīt citiem uzņēmumiem, un te nebūtu nav runa par biznesa konsultācijām. Neviena vien uzņēmuma un iestādes veiksmīgai darbībai nepieciešami darba apģērbi. Tos valkā medicīnas iestāžu, elektronikas, apkalpojošās sfēras, celtniecības un citu nozaru uzņēmumu darbinieki. Un jau 16 gadus darba apģērba šo pašmāju uzņēmums sakta. Tā galvenā ražotne atrodas Tukumā, taču filiālis arī Engurē un Kandavā. Ar 135 darbiniekiem sakta šobrīd ir pirmajā vietā Latvijā pēc nodarbināto skaita šūšanas pakalpojumu jomā. Uzņēmumu piedāvātais darba apģērba sortiments ir ļoti plašs, 300 modeļu, un tas tiek nepārtraukti papildināts, lai spētu sekot klientu vēlmēm. Mūsdienās darba apģērbam ne tikai jābūt ērtam un praktiskam, bet arī veiksmīgi jāprezentē uzņēmuma tēls. Tāpēc sakta piedāvā gan izšuvumus un apdrukas, gan arī visprasīgākajiem pilnu apģērba komplektu, sākot no galvas segas un beidzot ar pieskaņotiem apaviem, kurus gan uzņēmums pats neizgatavo. Ļoti svarīgi, es uzskatu, ka ir mūsu menedžers var atrast ar klientu kontaktu un piedāvāt viņam visizdevīgāko arī, pieņemsim, audumveidu, pa ko daudzi nezin, ka viņi var izvēlēties. Putekļu atgrūdošus audumus, eļļas atgrūdošus, skābus izturīgus, ūdeņus atgrūdošus, kā arī varbūt tagad, kas ir svarīgi, ūdens izturīgs, karstumi izturīgs. Pie mums pasūta arī metrinātāji, kuriem speciāli ir izstrādāt modeļi. Pasūtījumu klients var veikt trijos veidos – telefoniski, ierodoties personīgi veikalā Tukumā vai uzņēmuma mājaslapā www.sakta.lv. Kad klients ir izvēlējies sev vēlamo modeli un audumu, no kura grib to šūt, viņam tiek noņemti mēri. Pēc tiem tiek izstrādāta modeļa konstrukcija un izveidota piegriestne. Šis process aizņem apmēram 1 līdz 2 dienas. Pēc tam, ņemot par pamatu konstrukciju, tiek izveidotas tā dēvētās darba lekāles, kas ir katrai konstrukcijas daļai izveidoti kartona paraugi. Tos apstrādā ar datorprogrammas palīdzību un tad izveido izklājumu. Katru lekāli piestiprina pie īpašas stāfeles, pēc tam ar digitaizeru, īpašu ierīci, kas līdzinās datorpēlēji ar vairākām podziņām un ir savienota ar datoru, velk pa lekāli, novadot impulsu līdz datoram. Pēc brīža tā ekrānā var redzēt identisku paraugu uz stāfeles redzamajai. Pēc tam katru lekāli elektroniskā veidā apstrādā pēc precīziem izmēriem. Informācija no datora tiek novadīta uz printeri, ar kuru palīdzību izdrukā uzklājumu vienu lielu piegriestni jau konkrētam izmēram. To uzliek uz auduma un ar īpašu nazi piegriež. Vienā reizē ir iespējams piegriezt līdz pat 60 auduma slāņiem. Pēc tam izgrieztās auduma detaļas tiek sašūtas. Ja nepieciešams, uz apģērbiem izšuj logo vai citus klienti izvēlētos uzrakstus vai zīmējumus. To veic īpaša mašīna, kas nolasa disketē ievadīto informāciju un automātiski izšuj vajadzīgo zīmējumu. Šūšanas gaitā tērpam pievieno furnitūru – sprādzītes, rāvējslēdzējas pogas, diegus un visu pārējo, kas nepieciešams. Šobrīd mēs esam optimizējuši jau savu darbu, ka šobrīd mēs savā uzņēmumā varam izpildīt visu darbu procesu no ālindzē. Mēs izstrādājam piegrieznes, mēs apstrādājam modeli, veidojam pašu uz vietas lekāls un izklājums, kas mums agrāk nebija. Tagad tas viss pātrin process, kas varbūt arī klienti ir nomaz svarīgi, kas saīsinās piegādes termiņu. Klients var saņemt daudz ātrāk savu pasūtīto darba apģērbu. Saktai, šūšanas pasūtījumi nāk ne tikai no vietējiem klientiem, bet arī no Eiropas, Somijas, Dānijas, Anglijas un Vācijas. Savulaik uzņēmums pat šuvis sporta apģērbas kompānijai Adidas Vācijā.